Vēlos novēlēt visai Stradiņas slimnīcas saimei, gan ārstiem, gan māsām, gan māsu palīgiem, gan dažādu departamentu darbiniekiem, gan arī slimnīcas valdei, sadzirdēt nesaklausāmo, saredzēt nesaredzamo, sajust neapjaušamo. Savstarpējām attiecībām cilvēku vidū ir viena no galvenajām pasaules vērtībām, un es novēlu nākamajā gadā vairāk smaidīt, vairāk priecāties, būt koleģiāliem un lai darbs iet no rokas, lai pacienti būtu apmierināti un arī mēs smaidīgi atnākt uz darbu un tikpat smaidīgi arī aiziet no darba, jo darbs ir mūsu otrās mājas. Novēlu slimnīcai turēties kopā un strauji celt jauno slimnīcas korpusu, jo tikai tur ir nākotne. Visas slimnīcas darbiniekiem jaunā gadā novēlu veselību, izturību. Nepadoties dažādām finansiālām krīzēm, turpināt strādāt kā vienotam kolektīvam. Turpināt strādāt, strādāt vēl labāk, būt vēl jaukākiem, saprotošākiem, atsaucīgākiem. Gan savstarpēji, gan arī ar pacientiem noteikti. Es vēlētu visiem Dieva mīlestību un mieru mums nākamgad. Un lai mums veselība, saticība Dieva gādībā būtu visiem. Lai mums ir pacietība, izturība un viss ir atkarīgs no tā, kā mēs izpildam katrs to pienākumu, ko mēs esam uzņēmušies. Ja mēs to katrs izpildīsim, tad jau tā Latvija arī kļūs savādāka un citādāka. 14. Gadā novēlu mūsu slimnīcai uzbūvēt jaunu korpusu un veiksmīgi strādāt tālāk. Izturību, noteikti izturību un nekad neapstāties pie paveiktā, virzīties uz priekšu un, protams, jauno korpusu, kur mēs visi gaidām. Strādāt no sirds, lai būtu apmierināti gan mēs paši, padarot savu darbu, gan tie cilvēki, kuri nāk uz slimnīcu, lai viņi varētu mums pateikt paldies. Attieksim vienam pret otru. Lai vairāk mīlestības, laipnus vārdus, nebūsim tik skopi, pateiksim viens otram paldies. Turpināsim kopā strādāt, sadarboties. Man prieks, ka mums ir tik ļoti labs, draudzīgs kolektīvs. Katram lielāku atbildības sajūtu par to, ko mēs darām, par to, kas ir tās mūsu katram savas sektors, par kuru mēs atbildam gan šajā slimnīcā, gan šajā valstī. Un noteikti arī es novēlētu visiem mums kopā tikt galā ar slimnīcas vārnām, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Vēl mums visiem saprātīgu veselības ministru, jēgpilnus vadītājus, daudz darba, veselību un prieku un visiem labi izdzīvot šajā grūtajā, bet interesantajā laikā. Veiksmi jums! Par vēlējumu ikvienam gadam un arī nākamajam un varbūt saistībā vairāk tieši ar manu specialitāti, ar vecmāti un dzemniecību, pēc Antoana Saint-Exupéry teiktā, tā ir ļoti skaista nodarbošanās. Tā patiešām ir vērtīga, jo tā ir skaista. Un man liekas, ka ikviena mediķa profesija ir tā vērta. Šajā gadā es vēlētu mums gudrību un iniciatīvu, lai beidzot Stradiņa būtu un kļūtu par slimnīcu, kurā ir katrs šķiet šeit piederīgs. Un ne tikai piederīgs, bet arī sajustu drošību šodienā un arī rītdienā. Ne tikai savu nesaltīgo darbu, bet arī attieksmi. Attieksmi, kādu mēs vēlētos katrs iegūtu priekš sevis. Un ticiet, mēs esam daudz stiprāki, kā izskatāmies, daudz gudrāki, kā mēs domājam, un daudz varošāki par to, ko mēs līdz šim esam veikuši. Ikvienam slimnīcas darbiniekam es vēlētu saticību, mieru un mīlestību mājās. Savā privātajā dzīvē. Bez tās, bez laimīgas ģimenes un privātās dzīves mēs neesam stipri arī savos darbos. Es novēlu personisku laimi ģimenēm, bērniem
un tuvākajiem cilvēkiem. Laimīgu jauno gadu!